Re! Viss ēters ir te! Ceļu satiksmes negadījumi arī šodien vairāk nekā parasti, ziņo valsts policija. Izsaukumu skaita pieaugums sākās vakar, kad nokrišņu dēļ ceļu uzturētāji strādāja bez mītas. Parasti diennaktī ceļu satiksmes negadījumu skaits nepārsniec 100. Vakar tas bija uz pusi lielāks – 154. Protams, ka šis sniega daudzums arī pārsteidz daudz autovadītājus, daudz varbūt nav sagatavojušies tam, nav laicīgi mainījuši paradumus ziemas braukšanai, un tas arī, zināmā mērā, arī var novest pie negadījumiem. Vienmēr lielākais negadījums skaits ir tomēr Rīgas reģionā. Pārējos reģionos tas bija ļoti līdzīgs negadījumu skaits, vismazāk negadījumi bija tieši Vidzemes reģionā. Kopējais satiksmes negadījumu daudzums arī šodien varētu pārsniegt ierasto. Līdz pulksteni 16. Bija notikuši 57 negadījumi, cietuši 5 cilvēki.